Ok. Šis ir 5. updates. Šodien varētu būt arī pēdējais. Ja? Jo man šodienas brauciens ir noslēdzies. Esmu nokļuvis Ostro-Mazovecka. Es biju domājis, ka ieradīšos vēlāk, bet brauciens gāja ļoti raiti, tāpēc esmu jau šeit. Izcili, perfekti. Ja? Ceru, ka tikpat izcili arī būs tālāk. Ja? Tātad viesnīca saucās Hotel 17, arī Uslugi Hotelova 17, nezinu kā poliski 17, čehiski 17, poliski varētu būt līdzīgi. Parādīšu mazliet apkārt. Te, teiksim, mans braucamrīks, te vēl viens mocīts ir. Te tās diezgan liels stāvlaukums. Šitā tā ēka, te ir kaut kādas ekspozīcijas, te muzejs. Es neiešu uz to muzeju noteikti. Tur kaut kāds bērnu laukumiņš. Vietas mašīnām ir daudz. Tagad varam paieties, paskatīties, kā te viss izskatās. Šitās ekspozīcijas no ārpus gan es laikam paskatīšos, tā ātri pārskriešu pāri. Un te kaut kādi artilērijas elementi ir. Neko no viņiem nesaprotu, bet labi. Ja, te ir receptions. Esmu iečekojies jau, tāpēc otrais neiešu. Ja, te var aliņu dabūt. Ar biljardu uzspēlēt. Vispār tā izstāstāt, tīri glīti. Tagad es eju uz savu numuriņu. Te tāda kopīga pasēdēšanas vieta. Gaisa hoķis arī ir. Un man ir numuriņš apakšstāvā. Ja, tātad jāiet šeit uz leju, tādā puspagrabā. Vietām varbūt tās prasās kaut kāda atjaunošana, bet caurmērā izskatās tīri ok. Kas ir atslēgas te parastās, ja? Nav kartiņas. Ja? Parādīšu, kāds man numuriņš. Pats pirmais. Ja. Lai top gaisma. Slēdzas, protams, aplamā virzienā. Un, jā, apgaismojums istabā varēja būt labāks, teikšu, kā ir. Tāds, mēbeles tāds stingrs, antīks, ja, tas, tā tīri forši. Te arī kaut kādi, jā, vienīgi te ir viss poliski. Es, diemžēl, poļu valodu nesaprotu. Kaut kāds teļuks, te ir gulta. Jāpaskatās, cik viņa ir tīra. Izskatās, palagi ir mazgāti no gludinājumu grops ir, tā kā tur vajadzētu būt ok. Pieļauju, ka otru iela tās gaismas zīmolīt man nevajadzēs. Tā, un te ir tualete un duša. Duša kabīna tāda visam parasta. Fēns, tad ir. Tu noņem uzreiz sāk strādāt. Viss tāds arī basic, bet man šķiet ir ok. Cena par šo numuriņu ir 170 zloti, jeb 40 eiro. Tā kā es teiktu tāpat, priekš šitās cenas ir pat vairāk kā ok. Ņemot vērā to, ka ir stāvlaukums, viegli piebraukšana. Ātri man iečeko iekšā un viss forši. Tā kā tā, lai visiem ir jauka noslēgusies diena un tiksimies rīt.